Ar mērķi nodibināt kontaktus un iepazīt kultūrvēsturisko mantojumu, trīs dienu pieredzes apmaiņas braucienā uz Krieviju devās Madonas novada skolotāji. Pedagogi apmeklēja pilsētas Veļikī Novgorod, Pleskavu, kā arī Strugi Krasnija, kas ir Madonas novada sadraudzības partneris. Tur ir vēstures liecības, ir kultūrvēsturiskais mantojums, krievu valodas skolotājiem, geogrāfiem, vēsturniekiem, es domāju, ir gana interesanti. Nu, un Pleskavā tātad attiecīgi apmeklēts tiks rūpniecības uzņēmums, tad arī ekonomisti gūs gandarījumu par to noteikti. Strugi Krasnī madonieši apmeklēja vietējo vidusskolu, kur tika pārunātas turpmākās sadarbības iespējas. Skolas vadība uzsvēra, ka būtiski veicināt savstarpējo komunikāciju starp skolēniem. Latviešu bērniem tā būtu krievu valodas izzināšana, bet krievu skolēniem tā būtu papildus prakse angļu valodas pielietošanā. Pie mums jau ir viesojušies skolēni no Igaunijas. Kopējos pasākumos un aktivitātēs mēs pārliecinājāmies, ka igauņu bērniem angļu valodas prasmes ir augstākā līmenī, tāpēc tā būtu lieliska iespēja mums apgūt angļu valodas pieredzi. Ļoti interesanti būtu, ja varētu latviešu skolēni, tas ir mūsu tieši, piemēram, gimnāzisti, atbraukt uz Strugi Krasnī vidusskolu, un viņiem arī, man liekas, būtu daudz savādāks priekšs arī par valodu. Krievu valodu mēs visi zinām, ka ir tāda savā ziņā varbūt problēma mūsu latviešu bērniem, ja? Bet es domāju, ka šeit būtu tas pielietojums, ka var arī labi draudzēties un sarunāties, komunicēt, bet no es arī pieņemu, ka viņi atradīs citu valodu, kā komunicēt. Vizītes noslēgumā organizatori bija gandarīti. Izdevies gan nodibināt kontaktus, gan tiks uzsākta Krievijas skolotāju brauciena organizēšana uz Madonas novada skolām. Ir doma par to, ka viņu skolēni uzsāk rakstīt vēstules mūsējiem, mūsēji raksta viņiem, un tad mēs runājam arī par to, ka viņu skolotāji varētu braukt pie mums tieši tādā atbildes vizītē, kā mēs bijām. Viņi ir ļoti interesēti par to. Nu, burvīgi, protams, ka burvīgi, jo katram skolotājam kultūras klāsts, jebkurš jauninājums šai ziņā, es domāju, tas ir liels ieguvums. Un mēs šoreiz redzējām gan burvīgus cilvēkus, gan interesantu kultūru, gan sadarbību ar mūsu zemi. Tādus ļoti labus iespaidus, ja, par to, kā var vispār uzņemt viesus, ja, kā var vispār runāt ar cilvēkiem. Nu, un, protams, ka tas Krievijas kultūras klāsts, viņš vienmēr būs mums blakus, mēs nekur no tā neliksimies. Gan vēsturiski tas ir bijis, gan patreiz tas ir. Es domāju, ka jebkura sadarbība, tas ir brīnums, ja, kuru vajadzētu saglabāt.